Zeker maar Amelia tilwaten je belreis. Ja, Barbos. Und schon der was Reaktion aus der Gruppe. Poische Gruppe, kurz Partner sind und gestapelt poische Gruppe 3. Tare Gruppe noch sagen Sultans 3. Und die ist uns noch sagen Gravit. Es nicht sind und gestapelt poische Gruppe. Es wird war es, ich da poische Gruppe. Bis Parigi war dick. Zerdo war dick. Und per Reiser ist er. Es war eine gestapelt Gruppe. Nu sa skolas mīļā cilvēciņa. Jūs zināt, kroķi nav sidoklips. Ja jums patiks, spieši patīk, lūdzu abonēt manu kanālu. Nu tad ko? Aiziet. Tāk, te trīs, kā es saprotu. Es vienkārši varētu tā rādīt. Nu ko saku? Tāk, viņi trīs, kā es saprotu, ja? Viens aizies, protams. Dzies un saka. Nu, ko to? Tāds mojas krasēdes. Cik krasēdes? Ārā, tev vēlēt. Tu viņi trīs kurpā. Jā, tas ir viss. Viņam tādu... Man ir to tādu, nu viņa balsts paliek. Tagad. Ja tāda balss ļoti laba. O tas puises? O tā ne violetējā, ja? Pū, oranžējā jakā. Mavičal arī atgādina Eibīnu un Gocūnas. Es zinu, ko tā ir. Mazliet. Varbūt tā friča mazliet atgādina. Tā ne oranžējā maikā. Nu, jakā. Interesants tāds ir dzīvoklis. Es tagad, kad tā ir... Un tā dziesma šitā jāpēc? Nu jūs nopiedi, tas ir viss! Man godīgi. Godīgi, ka tas ir viss. Ļoti forši videoklips. Es nezinu, kā jums, bet man ļoti iepatikās. Ja ko tiek sakot, interesants tāds videoklips. Viņi tā kā mežā tā kā uzfilmēja. Un pēc tam pie mājām uzfilmēja. Ļoti interesants videoklips. Man ļoti iepatikās. Jā. Runājot pa biesiem, es nezinu, ka šo nepatikās ir viss vairāk. Viņi visi tādi nubaļīgiem. Es ar jums neatvadīšos, jo pēdējais videoklips. Palika, ko mēs ar jums šodien paskatīsim.
Gaidiet. Jā, es vēl neizdomāšu.